Tātad, labdien! Mans vārds ir Arnis Kalniņš uzvārds. Un esmu bijis aktīvs motobraucējs profesionāls. Studēju Latvijas Sporta pedagoģijas akadēmijā. Esmu beidzis bakalaura grāds man ir. Tieši pa motosportu vecākais treneris esmu. Un šogad konkursu kārtā izturēju un tiku maģistrūrā un studēju tālāk un palicis vēl ir gads. Un tā kā iepazīstināšu šodien jūs ar uzturu, ja, pareizs uzturs un nedaudz pastāstīšu par pulsometriem un sirds frekvencēm. Lai sportā sasniegtu labus rezultātus, vispirms ir jāizvirz mērķis, uz kuru tiekties. Sportistam ir, kad viņš vēlas ēst, viņam jāēd. Un jo biežāk mēs ēdīsim, jo tas ir labāk. Pirms slodzēm 2 stundas iepriekš, tā ēšana notiek, ja, nevis pusstundu pirms. Brokastis mums ir viena no galvenām ēdienu reizēm. Ja. Es teiktu, pat svarīgāk nekā pusdiena. Ūdens jālieto bieži. Vislabāk ir slāpes remdēt ar ūdeni, nevis ar dažādiem saldinātiem, krāsainiem un gāzētiem dzērieniem. Ja. Ja. Ikdienā treniņu diena nav tīra ūdeni, pieejams jebkurā vietā, jebkurā veikalā. Censies daudz salātus ēst. Ik sevišķi, kad sezona tagad sākās, visas lapas, salātu lapas. Ja. Tātad liesa gaļa ir vislabākais dzelzs avots uzturā. Ja. No rītiem ir labi putras, ja. Daudz varbūt tās neēd putras. Ja. Labi medus, tas jau ir, kad vienu karotu pa dienu, viņš uzsūc, pārējais viņš neuzsūc, ja, izvad visu. Ar olām nevajag diži aizrauties. Ja. Dienā vienu olu pēc tā iebrauciena tajā pusstundas laikā arī paēst. 15 minūšu laiks ir tam, 15 minūtes paēst. Lai pēc tam tas laiks, ja jums ir atjaunošanās laiks, lai jūs līdz tam iebraucienam variet sabalansēt spēks un otrs iebrauciens. Ja. Kodienas, ja, žargonā. 2 nedēļas jūsu smagais darbs, ko jūs darīšu, jūs viņu esat norakstījuši nost. Tā, īsumā. Liels intensitātes slodzes, ka ir augsts, ja, bijis slodzes, tad iesaku vienu sauso vīnu glāzīt. Ja. Viņš labāk pienskābes izvada no muskuļiem ārā. Bet tas ir glāze, ja. Citam pasaka glāze, viņam mājās, viņš man tāda glāze. Bet, dažādi, ja, uzsver. Tā kā viens aliņš, ja tu man prasi, tas neko neskādē. Viena glāža šņaba arī neko neskādē. Pat labāk, ja. Bet treneri nekad neteiks, veči tagad šodien vienu aliņu var. Es domāju, ja vienu var, tad 3 arī. Kā es saku, trenēties vienu nepietiek. Ir jāēd kārtīgi un jāsporto arī. Es pēc iespējas vairāk mēģināšu arī norganizēt šeit klubā arī pa citām sadaļām. Ja? Bet šodien mēs runājam tikai par uzturu un pa pulsometriem. Kā vērtē šādus seminārus, vai tev tas šķiet noderīgi un varbūt ir kaut kādas tēmas, kuras tev interesētu turpmāk noklausīties? Jā, es it kā jau to visu zināju, bet
protams, viss jau daudz kas bija aizmirsies un atsveidzināja. Tā atcerējos tagad atkal būs jāievēro viss tas, ko pastāstīju. Varbūt kādu novēlējumu saviem konkurentiem sezonai? Lai trenējās un mēģina man apdzīt. Tādus seminārus vai tev tas šķiet noderīgi un varbūt ir kaut kādas tēmas, par kurām būtu turpmāk nākotnē vērts runāt? Nu, es domāju, ka jauniem cilvēkiem tas obligāti ir šādi būtībā jāapmeklē, jo mēs savā laikā augām citādāk, un tas bija citādāk. Un arī mums tās pašas bāzītes, par ko šeit runā, ir citādi attīstās viss, un tie tika ieliktas citādāk. Es domāju, ka šajā laikos vajag bišķi pavērot sevi, lai grib kaut ko sasniegt. Varbūt kādu novēlējumu jaunajiem braucējiem? Nezinu. Lēnā garā, bet ātri un uz priekšu.